Re, viss ēters ir te! Aptuveni 1 000 000 eiro gadā Rīgas satiksme pēdējos gados ir maksājusi parādu piedziņas uzņēmumam Konventas. Pašvaldības uzņēmuma audita slēdzienā ieteikts izvērtēt šī konsultanta darba efektivitāti. Tiesa gan parādu piedzinējs, gan Rīgas satiksme izmaksas uzskata par adekvātām. Jāatzīmē, ka šī konsultācija kompānija iegādājusies firmu, kas savulaik piederējusi Rīgas domas priekšsēdētāja Ārštata padomniekam. Vairāk stāst Ivo Leitāns. Rīgas satiksme ir neviens sabiedriskā transporta uzņēmums, bet nodarbojas arī Rīgas pašvaldības autostāvvietu, uzturēšanu, apkalpošanu un apsaimniekošanu. Tie, kas nav samaksājuši par stāvvietu Rīgā, visticamāk, saņems paziņojumu no Rīgas satiksmes. Ernst & Young veiktajā auditā konstatēts, ka 2017. Gadā no autostāvvietu pakalpojumiem kopā Rīgas satiksmes ieņēmumi bija 12,5 miljoni eiro, no kuriem 1,8 miljoni iekasēti no pēcapmaksas paziņojumiem, jeb auto logos ievietotajām sarkanajām kvītīm. Savukārt pēļņa ieņēmumi bija attiecīgi 13,6 miljoni un 1,7 miljoni eiro. Parādu piedziņu nodrošina SIA konsultatīvā sabiedrība Konventus. Par slikto parādu piedziņu 2017. Gadā Rīgas satiksmešai SIA samaksāja nedaudz vairāk kā 1 000 000 eiro, bet 18. Gadā 943 tūkstošus eiro. De facto zināms, ka Ernst & Young Rīgas satiksmei iesaka izvērtēt parādu piedziņas konsultanta darba efektivitāti. Tas nav normāli, to es arī saku. Tas ir viens no aspektiem, kad jādara šī te parādu piedziņa efektīvāk. Vai nu tur ir jāiesaist, piemēram, es nezinu, pašvaldības policija, vai nu, teiksim, līdzīgi kā ar fotoradaru parādiem, vai apstāties aizliegts, kur ir zīmes, kur ir sodīti autovadītāji, tehnisko apskatu nevar iziet, vai kaut kādu citu mehānismu, jo es saprotu, šī parāda piedziņa ir bijusi neveiksmīga, izmaksas ir milzīgas, un tirgū šis pasākums un pakalpojums citiem komersantiem maksā daudz lētāk. Šis esot kārtējs darījums, kas būtu jāanalizē un jāmeklē iespējas Rīgas satiksmē nepārmaksāt par pakalpojumu, ko citi saņemot lētāk, uzskata Matīs. Rīgas satiksmē de facto noskaidroja, ka līgums par parādu atgūšanas pakalpojumiem ar Konventus noslēgs 2014. Gada nogalē. Tā termiņš 5 gadi. Un tas bija vienīgais pretendents, kas iesniedzās. Interese bija, bet tas darbiņš jau nav tik vienkārši. Būtība. Nu, tiešām, ja tā skatāmies visus tos faktus, ja, labs līgums īstenībā, normāls līgums par labu cenu, ja, un pēc tam godīgi noslēgts. Nav tur kaut kādi brīnumi, ja, jau neviens nepieteicās. Saulītis skaidro, ka Konventus parādus piedzina nevien no nemaksātājiem par stāvvietām, bet arī no sabiedriskā transporta bezbiļetniekiem. To rakstiskās atbildēs norāda arī Konventus, kas ir sašutuši par Ernst & Young secinājumiem. Rīgas satiksmes maksājumās uzņēmumam ietilpst nevien ārpustiesas parādu atgūšana, bet arī tūkstošiem tiesvedības procesu. Tā skaitā valsts nodevas par tiem, turklāt tie varot vilkties gadiem ilgi. Lai gan intervija klātienē viens no Konventus līdzīpašniekiem no Aldes locekļiem Jānis Krastiņš nepiekrīt, īsā telefonsarunā viņš norāda. Starp uzņēmuma klientiem autostāvvietu nozarē nav tikai Rīgas satiksme. Iedomājieties, ja ar mums strādā praktiski visi Latvijas stāvot operātori, ja, tad nu, par ko tad tas liecina? Ja? Kad, nu, visiem mēs esam neefektīvi, tāpēc mūs izvēlās. Nu, tas absurds ir. Ja. 2016. Gada nogalē Konventus nopirka juridisko pakalpojumu firmu Lex Interpretis. Tikai šā gada janvārī vēsturiskais nosaukums mainīts uz SIA CCS. Lex Interpretis savulaik dibināja advokāts un ilgadējs Rīgas mēra Nila Ušakova padomnieks Jānis Dzenuškāns ar brāli. Vēlāk starp īpašniekiem bija viņa sieva, bet ne jau 10 gadus oficiālas saistības ar uzņēmumu Dzenuškānam nav. Laikā no 2011. Līdz 16. Gadam Lex Interpretis tika pie vairākiem juridisko pakalpojumu līgumiem galvaspilsētas struktūrās, piemēram Rīgas pašvaldības policijā un Rīgas namu pārvaldniekā. Konventus valdes loceklis Krastiņš apgalvo, ka uzņēmums nopirkts, lai veidotu biznesu kopā ar lietuviešu partneriem. Dzenuškāns ar pirkumu nekādi neesot saistīts. Jāpiebilst, ka kopš 2017. Gada nu jau Konventus ir ticis pie 2 juridisko pakalpojumu līgumiem ar Rīgas namu pārvaldnieku kopā 600 tūkstošu eiro vērtībā. Konventus 2017. Gada pārskats liecina, ka no Rīgas satiksmes nākušais 1 000 000 eiro veido gandrīz pusi no uzņēmuma apgrozījuma. Bet pagājušā gada pārskats vēl nav pieejams. Maz ticams, ka Rīgas satiksme tagadējo līgumu lauzīs, jo par to ir jābrīdina pusgadu iepriekš. Tomēr nākotnē par parādu piedziņas pakalpojumiem Rīgas satiksme varētu maksāt mazāk. Daļa no parādniekiem samaksā jau pēc brīdinājuma vēstules saņemšanas, taču arī tam līdz šim vajadzēja parādu piedzinēja palīdzību.
Rīgas satiksme pati nevar noskaidrot auto turētāju, bet zvērināti advokāti šīm ziņām klāt tiek. Beidzot ir sagatavotas izmaiņas, kas ļaus transporta līdzekļu valsts reģistrā ielūkoties arī uzņēmumiem, kam deleģētas pašvaldību autonomās funkcijas. To de facto apliecināja CSDD. Tas tiešām būtu saprātīgi, to pirmo stadiju, tā pirmo stadiju pāriet Rīgas satiksmē, tas būtu loģisks lēmums, neskatoties, ka no, tas darba spēks būs nepieciešams, varbūt nedaudz kvalificētāks, bet, nu, teiksim, paziņojums jau var nevajag ar juridisko izglītību gatavot. Tas ir arī tāda, nu, masveida produkts, tā varētu teikt. Jāatgādina, ka gandrīz divus gadus Rīgas satiksmes valdē amatu apvienošanas kārtē ieņēma Rīgas domas satiksmes departamenta vadītājs Emīls Jākriņš, kurš līdz tam 6 gadus bija CSDD valdes loceklis. Taču šī viņa pieredze acīm redzot nekādi nelīdzēja Rīgas satiksmē piekļūt pie transporta līdzekļu reģistra jau ātrāk. Jāpiebilst, ka Emīlu Jākriņu par Rīgas satiksmes valdes locekli izvēlējās 2016. Gada nogalē. Viņu par labāko kandidātu uzskatīja nominācijas komisija, kuru vadīja Rīgas mēra Niela Ušakova biroja vadītāja un sieva Iveta Strautiņa Ušakova. Par viņu arī nākamais sižets.